Paštāls Pedersens, pamatsastāvs Fēru salām. Šī komanda, un diez vai viņi pretendēs uz tikšanu fināla turnieru, vēl jau varēja, ka otrajā spēlē Farerieši nospēlē 19-1. Turklāt tas viss bija izbraukumā, izbraukuma spēlē. Olbergs kluba jaunas komandās. Mārtiņa Ķigura vārtu guma Zaporižā. Mačā pret Ukrainas U20 ir labi. Mūsu tiesneši taču. Un būs beidzot vārti, jā, vārti tiek vai netiek. Ieskaitīt, tiek ieskaitīt. Ļoti nepārliecinoši rādīju. Gatis Lūks jācentrē, apcentrējums, sitiens pa vārtiem garā. Ar 11. numuru Georgios Marinos. Viņa vietā Lokomotivā spēlētājs ar 21. numuru. Is replaced by player with number 8, Chris Andersons. What a boost like a